lietām. Man arī nav problēmas aiziet vēlreiz vakarā kaut ko pastrādāt lietu, ja es redzu tam jēgu. Ja es redzu, redzu jēgu tam tas nav lieta. Ir valsts piramīda no augšas, kur mēs maksājam nodokļus un mūsu ministri šo visu apstrādā informāciju, kur mēs dodam. Priekšlikums. Tas ir ļoti interesanti, bet tas ir ļoti sarežģīti. Piedodiet, vienā prezentācijā man gribētu jūs mums arī uzdot ļoti daudz jautājumu. Jā, jā, es arī saprotu, ka es nevaru visu izstāstīt. Tā vēl. Jā, jā, es gribētu arī jūs arī diskutēt, bet es negribu aizkavēt visus. Jā. Jā. Līdz ar to es ceru, ka tā nav pēdējā prezentācija un cerams, ka mēs arī kaut kā... Ja, tas, tā problēma ir tā, ka katru iznāk citu cilvēku, ja un es vienalga palīdzu pie tā minimums, jā, es nevaru tā vēl kāds. Ideja skaista, jā, bet ekonomiski pamatījums ir vajag. Tas ir ekonomiski. Jā, tas ir tā, ka jūs esat tā tur, mamma. Tā kā āķis bišķiņ, jā, viens. Bareni, bareni. Jā, lai vainu, vainu jums tas bita, jā. Jā. Es atrums domāju, ka te varētu runāt, jā, bet kā jaunreiz teicu, ir jāsaprot, ir jāmaina arī tā paša domāšana. Jūs teicāt, tu strādā un sadā strādā, jā, jūlī pēc. Tas ir šī sistēmā, jā, kad jūs strādājat un jums ir tā jārūpējās, jādomā gan par to naudu saucamo, jā, teiksim tā, un gribat kaut ko veidot, jā. Nē, vienkārši iziet ārā no vecās sistēmas, jā. Bet jūs jau vējat, jūs jau esat šeit, jūs jau vējat, jūs jau esat cilvēcieši ar galvu, kas sāk domāt. Bet es tagad ieraugu to ainu, kaut kā, nu, te Juliņa teica, aiziet uz laukiem uz zemi, jā. Ja šī zeme ir par naudu, un ja par viņu jāmaksā nodokļi, jā. Nav es uzmanīgu, ka tā tēma nav vienozīmīga un uz visiem jautājumiem mēs šodien neatbūvēsim. Ja? Tikai apmēram, ja piemēram to pašu piramīdas veidu, es gribu pateikt vienu, ja apmēram, ko Jūlija zīmē, ja? Kā ir, teiksim, no augšas, nevis no augšas, no augšas, bet no apakšas. Tāpēc, ka ir jautājumi, ko katrs cilvēks atsevišķi var risināt. Ja? Tad viņš strādā 2-3 kurpnieku risini, jā, teiksim tā. Viņi tas taigā, teiksim, ja viņi vienā mājā, ok, bet ja viņiem ir ciems, teiksim, viņiem vajag izbūvēt ceļu, jā, tad katrs atsevišķi ceļu nevar izbūvēt, jā. Tad viņi tā domā, nu, bet mūsu vajadzīgs ir ceļš, nu. Un visat kurpnieku nevar apvienoties, pasaka, kā, tu, čalīt, tu zini kaut ko vairāk, viņš tā dabū mums uzņēmēt. Cik viņam stundu vajadzēs, lai atrast uzņēmēju, kam šito ceļu uzbūvēt? Cik vajadzēs, ja? Un šitie pasaka, ok, mēs tā gribam mūsu ceļu, kad tas nevaram, mēs sametīsimies kasē, un tev tik daudz, ja? Pēc tev šitās pasaka visiem trijiem. Tāds un tāds uzņēmēs, kad mūsu uzbūvēs ceļš, ja saka, ok, mēs esam amiet, ja viņš nosaka, viņi būvēs, ja? Bet viņš novēd no apakšu informāciju iedod, ja? Kad šitas uzbūvēs kaut ceļu. Ok, so, viņš iedod pasūtījumu būvē ceļu, ja? Viņš, kas seko līdz tādā atpakaļ par savu kurpnieku. Sabūdiet, šitas darbs nav atmaksāts, ja? Nākošais vajadzēs uzvēlēt kaut ko citu, ja? Šitas būs kompetents. Šitie izlēms, ka te vajag ceļu. Šitie izlēms, ka nevajag, šitie, kad nevajag, šitie, ka vajag, ja? Tad ceļš būs šeit un šeit. Tad, kad cilvēki vajag, nebūs jācīnās par savu dienišķo mājas, kā uz šobrīd ir, ja? Viņiem būs pietiekos laiks, lai sevi izglītot, bagātotos, ja? Un atrastināt visi jautājums, kas sēcīs. Labi, tas ir jautājums, ja? Kas ir diskutējums. Bet īstenībā jau... Jūs negribat palikt pie mani, man tik jums jāskatīt un ikšķili ir. Jūs jā, ir jā, tā? Jā, bet jūs arī esat tagad, jā, viņš aizbrauc uz Vāciju. Viņš jā, tagad Vāciju. Bet jūs tagad esat pārņēmusi? Jā, jā. Jūs to pašu e-pastu var rakstīt jums? Jā, jā. Nē, es nevēlētu uz mani jau, bet tas ir uzrakstīt. Ļāprātīgi netaisīt ceļš, kur nevajag. Tieši tā, ja tas nav vajadzīgs, tieši tā. Un lai būvēt tikai tie, ja es dod savu nautiņu, es par to arī būvēt. Jo šitas viss ir bērnu nautiņi, ko mēs tagad. Un tas cilvēks, kas tur ir jā, viņš nebūs satālāk. Nē, pēc mēs atnācām, mēs jau gribējām redzēt, kā viņi to ceļu stāstīs, vai ne? Man nav laiku, kādu iztinājumu, jā, jā, jā. Labi, un jums vēdiņš Indra, Indra. Ļoti jauki, mēs izmantās. Kopējiem labumam, kā saka, ne jau, tas ir viena cilvēka individa iepina. Lai neizvienotos situāciju, tas arī nemaldos Jūlijas mājaslapā, vien tā situācija bija,
tāds ļoti tāds, nu, piemērs, ja. Iedomāsties, Latvijā viens izdomā, es ražošu mobilos telefons, tā to, un maksās tur 50 eiro, baigi forši, ja, un viņš tāds sāk tur. Uzbūvē rūpnīcas gadu, ieguldu darbspēku, ja, materiāls, ja, ēdienu savus cilvēkus, izmanto lauksaviecības produktus, viss pārējais. Gatavs, saražo pirmo partiju, grib lai stārā. Izdāvis viens Japāns, nedēļ atpakaļ ielaic tirguju pa 25 eiro. Izdāvis viņam jaunākās tehnoloģijas, kas samazinā darbspēku izmaksas pārējais. Ja. Un viņš ir palicis. Ja. Tad viņš ne tikai sev jaunumu ir izdarījis, ja, teiksim, nezinot informāciju, ka kaut ko Japānā kāds cits dar. Nu, ir rūk, kad informācija ir jābūt, ja, un nevis uz konkurents, kas iznīcina mūsu, teiksim, labklājību un vispār nestrādā mūsu labā, bet uz kooperāciju, kas ir, ka mēs zinām informāciju un nedabūtējam kaut ko, bet apmaiņamies un zinām un strādājam uz viskopējo labu. Ja? Un ko nozīmē uzražot telefons, ja, kad viens ir lētāk uztaisīs tur, ja, tas nozīmē, ne tikai to es zaudējis, ja, tas pa vēl nodarbinājās visu lauksaimniecības, ir pa vēl strādājis, ja domājies, kāda zaudējuma kopumā ir, tai sabiedrības daļai, kur ir, ja, un tu savus telefons pārdot par lētāk cenu, vismaz dabūt kaut ko atpakaļ, kur nezaudējis. Mēs Latvijā arī taisam telefons, jūs ražot Ķīnas. Nu, no, tāpēc šeit ir, par ko Jūlija mēģināja runāt, ja, teiksim. To visu tehnisko, tas ir pārāk sarežģīti, nu, nav ļoti vienkārši, ja. Vienojās, šitas zina, ko dara, viņš atrod, ja, teiksim, viss nāk no apakša, netiek uzspies no augsts, kad tev jādara šitā, tev būs tāds ceļš, un tev būs šitāds ceļš, un tālāk, ceļš taisnu, kur cilvēks taigā, nevis uztais tā, tā kā jaunās mājas, ja, gudri būvnieki, ko darīja, uzcēla mājas, ja, tagad no krieva laika sociālās un laikmetā, uzcēla mājas, un skatījās, tur cilvēki iestaigā, un tu taisīt stacijas. Tie būvnieki, kas to neņem galvā, ja, uzcēl mājas, attaisi savus asfaltus, ja, un kas tam tik parādās pa zālējiem staigām, ko viņi dalīja, liks dzīves, pa zālējiem nestaigāt. Ja. Vot apmēram tā notiekās. Ja. Tas viss ir ļoti būtiski, ja, lai sadās, ko mūsu kooperatīvs. Ja, teiksim, tas viss ir teiksim, gan zinātni, tas uz ko mēs balstamies, uz kādām vērtībām balstamies, un kādām ir jābūt. Ja, un vienīgais teiksim, pārkāpums visam tas būtu neievērš šos pamatlikums. Ja, un kā Jūlija teica, ja, mums vajag cilvēks, kas varam iet konsuliem, kuriem nav jāstrīdās, kas to izprot, ja? Reisim tā. Viena lieta ir filozofija, viena lieta, ko mēs jādījām, kas ir Fabians, ja, tad rodas jautājums kritizēt, viss kaut ko ir viegli, ja? Kā saka, nav jāskritizēt, tad tu nevar piedalīt kaut ko vietā. Ja? Un, teiksim, viens no variantiem, tad pamats, uz ko balstamies, un otrs reāli, kā piedāvam, kā var, teiksim, regulēt to saimnisko darbību, ja, un mēģināt savu uzskaitas sistēmu, un realizēt dzīvē šo filozofiju, ja varētu teikt, šo brīvību, vienlīdzības un taisnīgumu principus. Ja? Es neatceros, kas mums bija nākošs ar lapiņu uzspiet. Nu, te es vienkārši gribētu teikt, ka ne tikai Latvijā, bet ko, saki, jā, dažādās valstīs Vācijā, jā, pa kooperāciju runā, jā, konkurences vietā, vienkārši šitās ir vietas, kur es biju arī pirms apmaiņā. Jā, kā jau Jūlija teica, nekur nekas nedodās, jā, vai tas ir mākonis lauk, vai tas ir vienkārši pieredzes apmaiņa, jā, kur sasniegt informāciju. Katrā ziņā, kas meklē, tas atrod, jā, es meklēju šo informāciju, lai arī nekļūdītos, veidojot šo visu sistēmu. Tātad, un brauc pieredzes apmaiņā arī tur, kur jau cilvēki domā kaut ko dar, jā, viens tāds ir bija Minkenē, nākošo slaidu lūdzu. Viens tāds ir, tas ir netālu no Berlīnas, jā, kooperācijas kasa, viņi gājuši tālāk, nākošo slaidu, jā. Viņi pat savu naudu izlaiduši, jā, kur tād pieņem nākošo slaidu 759 vietās, jā. Nākošo slaidu, jā, viņi pat savu banku nodibinājuši un izlaiduši savus markas, jā. Šādos, tāpēc ir piedošana. Piedošana, es turpināšu, jā, prezentāciju. Ejam tālāk, jā. Atpakaļ tas ir vecais. Tie vecie slaidi, jā, tas ir, mēs esam uzlabojuši savu mājaslapu, jā, mēs pilnveidojam katru dienu. Tātad mūsu mājaslapa ir www.mūsu.lv. Visa informācija ir ekspusē, cilvēki, kas ir pēc šiem prezentācijām vai gatavi pievienoties, jā, var reģistrēties mājaslapā. Tur ir arī vairāk informācijas par mūsu darbību, tur arī mūsu definēciju, mūsu pamatvērtības. Jā, tur ir mājaslapā atrast iesniegums, kur saistundīt. Jā. Un tad viena lieta, ko mēs realizējam to kooperatīvu, tas ir šo cilvēcisko savstarpējo sadarbību un kooperāciju.
Tātad, tā kā nedzīvojam akmens laikmetā tomēr, ja, un barters, tas ir, teiksim, ir pieļaujams arī, teiksim, to cilvēku skaitā, kas, ja viņi ir nelieli, ja, bet, ja ir daudz produkta, ko iespējams mainīties, ir nepieciešams kaut kāds mājas līdzeklis, ja, teiksim, pakalpojumu uzskaitei, lai cilvēki varētu jau intensīvi mainīties, ja, lai nemeklēt, kam vajag to, kas man ir, ja, un meklēt to, atrast, kam ir tas, ko man vajag. Ja, tad tomēr tā nauda, ja, teiksim, kā mājas līdzeklis, viņš ir vajadzīgs. Ja, bet šajā gadījumā mēs viņu nesauksim par naudu, ja mēs to, kas tā tur eksistē, saucam par naudu. Mēs viņu sauksim, ka mājas līdzeklis, kā mājas uzskaitas vienība, mums viņš saucās EMTS. Pāriesim lūdzu, mums ir savu iekšējā norēķinu sistēmu, ja, kas ir līdzīga banka sistēmai.